jums kaut kādu jautājumu pateikt, uzdot jautājumu. Ticīgiem cilvēkiem ir četri paši lielākie svēki dzīvē. Kopā padomāsim, kas tie ir par svētkiem? Kas tie ir par svētkiem? Mārtiņ, kas tie ir par svētkiem? Tu zini, kādi ir ticīgiem cilvēkiem paši lielākie četri svētki? Dāņi zini? Ziemassvētku lieldienas. Vasaras svētki, kopas. Jā. Sveicināti. Jā. Vandiņa, tu zini, kādi ir kristiešiem paši lielāki četri svētki? Jā. Nu, par, zini? Lieldienas, pirmais. Lieldienas. Ziemassvētki. Ziemassvētki, jā. Kas vēl? Četri, es domāju, četri paši lielāki. Ko tu saki? Vasaras. Nu jā, svētā kara nolaišanās uz zemes. Jā, jā. Un vēl ir arī, zini kādi svētki? Nu. Tad, kad mēs nožēlam grēkus un pieņemam sirdī Jēzu. Grēki nožēlas lūkšana, kad tu pieņem Jēzus sirdī, tad tu piedzimst no augšienes, tev iemājo svētais gars, un tie arī ir liela svētki tavā dzīvē. Jā, te? Jā. Tie ir liela svētki, kad cilvēks pieņem Jēzus. Man liekas, ka man tie svētki jau bija tad, kad es jau piedzimu. Es jau kristieša ģimenē esmu dzimis. Un to visu mūžu gājus tas. Tātad mums ir svarīgi arī šie grēki nožēlas lūkšanas. Tos arī uzskat par svētkiem. Jā. Ka mēs tos arī atceramies un iebinām. Es jau atceries, ka Bībelē rakstīts, Jēzus teica tam Nikodēmam, viņš teica, patiesi, es tev saku, ja cilvēks nepiedzims no augšanas, neredzēt tam Dieva valstību. Dieva valstību neredzēt. Ja cilvēks nav pieņems Jēzu, nav nožēlojis grēkus, un ja viņš nav piedzims no augšanas, neredzēt viņam Dieva valstību. Tā kā tie ir liela svēka. Es domāju, tie ir paši lielākie svēka. Un pats pārsteidzošākais ir tas, ka visos šajos svētkos tiek runāts par glābšanu. Par augšām celšanos, par jaunu dzīvi, par glābšanu no elles, par mūsu grēku piedošanu. Nav visos arī svētkos. Nerunājam par to. Visos arī runā par tiem. Kāpēc Jēzus nāca uz zemes? Kāpēc Jēzus nāca uz zemes? Kāpēc? Kāpēc Jēzus nāca? Kā jūs domājat, kāpēc viņš atnāca? Mārtiņ, kāpēc viņš atnāca? Atpestītu mums mūžīgās pažušanas vēlas mokām. Jā. Jā, viņš atnāca, lai glābtu tevi un mani. Jā. Viņš nāca, lai tevi glābtu, tevi un mani glābtu. Viņš atnāca tieši priekš tevis. Ziniet, Mārtiņ, viņš atnāca tieši priekš tevis. Priekš tevis viņš atnāca. Ja, ziniet, ko es padomāju, ja arī tikai būtu viens cilvēks šeit uz zemes, tikai viens vienīgs cilvēks, visvarenais Dievs, es domāju, sūtīt savu vienpiedzimušo dēlu, lai tā cilvēka dēļ viņš izciestu neiedomājamas ciešanas un nomirtu pie krusta un augšām celtos, lai glātu tikai šo vienu un vienīgo cilvēku. Saprotiet? Es tā domāju, ka viņš arī tā darīja, ja būtu tikai viens cilvēks. Tāpēc es domāju, ka neviens cilvēks nav neievērots šeit uz zemes. Saprot? Dievs visu cilvēks ievēro. Un katrs cilvēks viņam ir īpašs. Kā jūs domājat, katrs Dievam ir īpašs? Katrs, jūs domājat. Jā. Katrs viņam ir dārgs. Ļoti. Mēs katrs esam mīži. Dievam katrs, jo dēļ mums viņš, es domāju, tieši dēļ mums viņš pārciet šīs neiedomājumās mokas pareizi, pārciet šo briesmīgo nāvu, dēļ mums. Un es šodien gribētu, lai mēs šodien katrs ik viens piepildītos ar šo atklāsmi, ka mēs noticētu katrs ik viens visvaranam Dievam, noticētu un pieņemtu to savā sirdī, savā iekšienē, savā zemapziņā, apziņā ko, un saprast, ko viņš izdarīja priekš mums.
Un mēs katrs ik viens to saprastu. Un mums jāsaprot, ka Dievs to izdarīja tieši priekš tevis, priekš manis, priekš Aigu, priekš tevis, un priekš Daini viņš to izdarīja. Un tagad mēs saprotam arī to, ka nekas mums nevar aizainot mūsu dzīvi, ka mēs tam ticam. Pareizi, nekas nevar aptumšot mūsu dzīvi un aizainot mūsu dzīvi. Jo raksti arī to saka, kas mūs var šķirt no Kristus mīlestības? Vai ciešanas, izbailes, vajāšanas, bats, plikums, briesmas vai zobens? Romiešiem 8:35. Kas var šķirt no mūsu no Kristus mīlestības? Neviens. Vai nāve, vai elle? Ne eņģeļi, es domāju, ne spēki, ne sākums, ne beigas. Ne sātans, ne kāda cita būtne. Pareizi? Nekas mums, draugs, nevar šķirt no Kristus mīlestības. Nekas, pareizi? Un kā mēs to apzināmies, ko Dievs mums izdarīja, zini kas? Kad mēs to apzināmies, tad mūsu dzīve pilnīgi izmainās. Mums ir jāapzinās, ko viņš personīgi priekš mums izdarīja. Arī priekš kaimiņu, ko viņš izdarīja, priekš tuvinieku tavu, bet jāapzinās, ko viņš tieši priekš tevis izdarīja. Ja tu to saproti, tava dzīve pavisam savādāk ir, pareizi? Kad tu to apzinies un saproti, kādas mokas un kādas viņš ciešanas izdarīja tieši priekš tevis. Ka tu esi viņam īpašs, tu jāsaproti, ka katrs cilvēks ir Dievam īpašs. Viņš katru īpaši mīl, jo viņš, iedomājies, par katru cilvēku atdeva savu dēlu atdeva, prieš katra. Es nevarētu to izdarīt. Jā. Arī tā, saprotiet, mēs tāpat dzīvēm visādas kļūdes, mums pareizi nepilnības ir. Un mēs skatāmies uz sevs reizēm, skatāmies, ir mums visādas kļūdes, nepilnības. Bet Dievs tev mīl vienalga, un viņš grib tev palīdzēt, viņš grib izvilkt ārā no tiem dubļiem pareizi, no tiem mēsliem, nav tā? Un grib ievilkt savā valstībā, katru vienu cilvēku. Tev ir jātic viņam, jāpieņem viņš. Es gada to salīdzināju kā ar gredzenu, Nu, dārgs gredzens, ja? Ka viņš iekrīt dubļos, ja? Viņš, kad iekrīt dubļos, viņš jau nepārstāja būt dārgs. Viņš tāds pats ir. Tu viņu izvelc ārā no dubļiem, no spodrina, uzvelc atpakaļ pirkstā, un viņš jau nepazaudē savu vērtību. Pareizi? Viņš savu vērtību nepazaudē. Tu viņu atkal uzvelc, un viņš kā jauns. Un atkal. Un paliek dārgs, pareizi? Nu jā. Un tas pats ar mums, ziniet, saproti. Vai arī kā mēs dzīvojam šajā pasaulē, kādos dubļos mēs neiekrītam, Dievs izvēlēk mūs ārā, un mēs atkal esam viņam dārgi, pareizi? Tāpat kā tas gredzens. Mēs sākumā bijām dārgi, iekrītām dubļos, viņš izvēlēk mūs ārā, piedod mūs, pieceļ mūs, un mēs atkal kļūstam dārgi. Tāda līdzība, kā gredzen. Kāpēc viņš ļauj mūs iekrīt dubļos? Nu, paši mēs iekrītām. Paši izvēlēm, mēs iekrītām. Mēs paši tā darām. Mēs paši savu... Bet Dievs jau mūs žēlo, jā. Tur ievajam, ja? Devs tu nepričam. Jā, un es šodien arī paskatījies spogli, un sev tā padomāju, es tāpēc to svētri padomāju, ko es gatavojos, un es domāju, paskatījos jau, un es domāju, ot, es esmu Dievam dārgums. Jā. Mēs katrs esam Dievam dārgums. Labi, ka tāda doma galvā ienāk, man neiet. Kā tas dārg, tā kā tā dārgliet, kā tas gredzens, saprot? Mums pēc tādiem kritērijiem arī jādzīvo. Mums jādzīvo arī tad, ja mums kaut kas nesanāk. Mums jāsaprot, ka mēs Dievam esam ļoti dārgi. Un, kad Dievs grib mums palīdzēt, un Dievs grib mums piecelt, un Dievs grib nospodināt mūs atkal, atjaunot kā to gredzenu. Jo, un zini, ko es sapratu? Ka katra precē, nu arī dzīve, nu, realitāte, katra precē, mēs preci vērtījām pēc cenas, pareizi? Pēc cenas. Kāda tai precē cena? Un par kādu cenu tu to preci nopēc samaksāts par kādu cenu? Un reizēm tu domā, zini, uz to lietiņu, kas tev varbūt tas liekas, nu nekas tur tāds īpašs nav, ka tu vairāk kā 3 eiro par viņu nedod, pareizi? Nav tā? Reizēm. Bet cena, piemēram, ir 3 tūkstoši. A tu domā,
Es varu pārāk pat 3 eiro nedot. Ko viņi man? Bet tad tu sāc apsvērt, padomāt, ne? Sāc apsvērt, padomāt, sāc. Un sāc domāt, droši vien, ka kaut kas tur ir labs, ja tik dārbi maksā. Pareizi? Nu tad tā, padomā, kaut kas tur ir labs. Jo prece tiek novērtēta pēc tā, par cik viņi ir samaksāts par viņu, pareizi. Nevis, ko tu tur domā un kā tev ir tas priekšstats. Bet precē tāda vērtība, pat cik viņi ir nu, samaksāts par viņu, pareizi. Tāda arī viņa ir vērtība. Ja viņiem par viņu samaksāts 3000, tad viņa arī tāda ir vērtība. Jā. Un tāpēc man sasprot, ka draugs par mums ir samaksājis Jēzus. Iedomājies? Vislielāko cenu šeit uz zemes. Iedomājies? Mēs esam visi dārgākie. Mēs esam dārgāki par to par jebko. Iedomājies? Zini, cik mēs esam vērtīgi, jo viņš par mums ir samaksājis milzīgu cenu. Vislielāko cenu, kāda vispār ir galaktijā, visā šī visumā, vispār visā, virs zemes un visur iespējami. Vislielāko cenu viņš par mums ir samaksājis. Jo Dievs atdeva savu vienpiedzimušo dēlu par mums. Viņš samaksāja dārbu cenu. Jūs redzētu filmu, kādu viņš cenu samaksāja? Viņi tur sita mocis, šausti, spļāviņam, viņš cieta neiedomājums mokas. Ja domāt, viņš to samaksāja par tevi, cenu, un tev tāda cena, tu esi tik vērtīgs. Nu, tu esi tik vērtīgs, tāpēc, jo, kā es teicu, mēs tiekam tāpat kā tā prece tiek vērtāta pēc cenas. Un ja tev Jēzus par tādu cenu samaksāja, ja Dievs samaksāja par tevi tādu cenu, tik tu esi arī vērtīgs. Tā kā mēs mums jāatzinās, cik mēs esam Dievam vērtīgi, jo viņš samaksāja milzīgu cenu par mums, pareizi? Ja mēs to apzināmies, kādu cenu viņš samaksā, tad mēs saprotam, cik mēs esam Dievam vērtīgi. Katrs cilvēks, viņš jau par visiem samaksā. Viņš jau nesamaksā, piemēram, par tevi un par citu, viņš par visu cilvēku samaksā. Pareizi, par visu cilvēku. Par Hitler arī. Par visiem viņš samaksā, par visiem. Bet, nu, cilvēki izvēlējās un nošķīrās, nodalījās, ne, bet tas ir cita lieta. Nošķīrās, tā ir cita. Jā, bet viņš samaksāja. Viņš tikai pa visiem tika maksājis, bet tā ir cilvēka izvēle, kā viņi dzīvo. Jā, jā. Un sasaprot, tāpēc mums sasaprot, cik mēs dārgi esam. Cik viņš mūs īstenībā ļoti mīl, cik mēs esam vērtīgi priekš viņu. Zini, cik mēs esam vērtīgi? Un cik, kā viņš mūs lolo, saprot? Un mums jāsaprot, ka Dievs arī mūs māca, pareizi, vada pēc tam mūsu dzīvē, ka mēs viņam pieņemam, pareizi, vada, māca, atbalsta mūs, piedod mūs, ceļ mūs, iedvesmo mūs. Viņš īstenībā dara visu iespējamo, lai mēs būtu pavisam citādi. Nav tā? Ja tu visu pielietos, kas ir rakstīts Dieva vārdā, Bībelē, tu dzīvos tā, kā Dievs grib, tu zini, kas būs pa... Kāda tev būs dzīve? Jā, svētlājumi cilvēkiem. Viņam būs sakārtot ģimeni, nebūs laulības pārkāpšana, nejūks ar, nelietos alkoholu, nedzers, nedarīs visu tos sātani, visu tos darbus, ko sātans piedāvā. Ja mēs dzīvosim tā, kā grib Dievs, nu, mēs būsim visi svētlājumīgas. Jo Bībele arī saka, ja Dievs ir par mums, kas var būt pret mums, pareizi? Romiešiem 8.31 rakstīt. Viņš viss, viņš grib, lai mums būtu labi. Bet šodien ir tā Kristus augšām celšanās diena. Šodien ir tā īstenībā liela svēta. Kristus ir augšām cēlies. Patiesi augšām cēlies. Patiesi augšām cēlies. Patiesi. Vai izciņi vaskrēs kā? Jā, vai izciņi vaskrēs. Vai izciņi vaskrēs. Kristus vaskrēs, vai izciņi vaskrēs. Jā, jā. Pareizticīgo baznīcā. Jā. Man arī atsūtīja klipiņi ļoti skaistu. Jā, jā. Par Kristus augšu celšanos. Telefonā. Un mēs, zini, kā ir īstenībā, es arī tā padomāju. Zini, ka tu satiec cilvēku uz ielas, ja satiec cilvēku uz ielas, tu viņam paprasi par šiem svētkiem, bet viņi bieži vien atbildi. Nu, tu saki, Kristus ir augšām celšanos, viņš saka, patiesi ir augšām celšanos. Cilvēki jau viņi tā saka, bet... Bet īstenībā viņi daudz cilvēku Dievu nepazīst. Viņi vienkārši tā saka, bet mēs jau gribētu, lai tie cilvēki arī pa īstam to teikt no sirds, un viņi to saprast un to ticēt tam. Nevis tā vienkārši pateikt, zin tā, nu tā kā tas būtu tāds tā kā parole, gan mēs zin kā. Bet lai viņi arī to tam ticētu.
Un es domāju, ja cilvēks tam noticis, tad tas cilvēks ir pats laimīgākais cilvēks uz zemes. Zini, kas mums vajadzīs? Ticēt tam. Ticēt, ka Kristus ir patiesi augšām cēlies. Un kad tu to zini, un kad tu tam tici, tu esi pats laimīgākais cilvēks šeit uz zemes. Māri, tu tici, ka Kristus ir augšām cēlies? Nu, tie, kas tici, viņi ir laimīgi cilvēki, saproti? Un tad tu esi jaunas atmodas sākums, zini? Tas ir galvenais, ir svarīgi, ka tu tam tici. Arī, protams, svarīgi, ka tavs kaimiņš tic, tavs draugs tic, bet svarīgi, ka tu tam tici. Un pat neskatot uz vecumu, uz cik tev gadu, ja tu tam tici, tu esi daļa no tās atmodas, kas nāk pār cilvēci. Jo Dievs īstenībā izvēlas katru no mums. Katru no mums. Un viņam priekš katru ir aicinājums, priekš katru cilvēku Dievam aicinājums. Un jo neviens īstenībā, nu, nenāk uz baznīcu tāpat vienkārši sēdēt no mums soliņa. Dievs grib, lai mēs katrs cilvēks, kas nākam uz baznīcu, nesam viņam kaut kādu saulības. No tā ir? Vai nesam Dievam augu? Piemēram, kāds sludina, kāds iet uz ielas, kāds kaut glābi. Cilvēks, kaut kur runā kaimiņiem, darbvietā stāsta par Dievu. Dievs, katri cilvēki grib lietot, lai katrs nes kāds augus. Kāds dzied, redzi, dzied, kāds ir kaut zīmē priekš Dievu, ziniet? Glēznot smuki Dievam, es arī redzēju. Dievam ir dažādi aicinājumi. Cilvēkam dažādi aicinājumi. Kāds vada mājas grupiņu, tik daudz, daudz visādi aicinājumi Dievam. Un es ticu, ka mēs visi kopā, visi kristieši kopā ir daļa tādī visā tādī Dieva darbā, tādī atmodā. Un šodien drusi mēs parunāsim iesākumā par pļauju, par pļauju. Ziniet, vārds pļauja Bībelē, tāds vārds pļauja, raža pļauja. Jā. Kas tā tāda ir pļauja? Kas tā tāda ir pļauja? Vai kas ir pļauja? Neglābtos cilvēks glābt. Jā, jā. Atceries, kad Jēzus izgāja ar saviem mācekļiem un nostājās pret lielu lauku, tur bija viss tās, viss tas lauks bija dzeltens, dzeltens. Un tad viņš saka saviem mācekļiem, pļaujumā daudz, bet pļāvēju maz. Tāpēc lūdzēja pļaujas kungu, lai viņš izsūta strādnieku savā pļaujumā. Matei evaņģēlijas 8.37. Kad mēs izejam uz ielas, mēs redzam tik daudz cilvēku, pareizi, tik daudz cilvēku. Viņi tur ir staigā par lielveikaliem, par visiem tirgu, kur mēs ejam, pareizi. Bet uz draudziņu nenāk. Draudziņu maziņu, cik maziņas daļiņas. Ir liela vairāk, bišķiņ citā draudziņa, citā bišķiņ kaut mazāk, bet, nu, maz īstenībā salīdzinot. Cik uz ielas ir, cik lielveikalos, cik ļoti maz daļiņa. Pareizi? Daudziem runāju, viņš saka, mēs kā esam kristieši. Un Dievs mums saka, un viņš saka, pļaujamā daudz, bet strādnieku maz. Mēs esam strādnieki, bet... Un tad viņš saka, un tad nu lūdzē pļaujas kungu, lai viņš sūt strādnieks savā pļaujā. Un mēs, es ticu, ka mēs katrs esam un varam būt strādnieki tajā pļaujā, pareizi? Lai arī cik mēs maz esam, mēs varam strādāt tajā pļaujā. Jo patiesi mums jāsaprot, ka pļaujas ir daudz, kaut arī mēs esam maz, bet pļaujas ir daudz. Jo īstenībā, salīdzinot ar tiem laikiem, kas agrāk bija, agrāk Bībeles laika, nu tādī laikā, kad cilvēks bija Bībeles, nekas jau nav īsti mainījies. Arī tad nebija tik daudz to pļāvēja. Arī nekas jau nav mainījies. Un zin, kas ir vēl, es pateikšu, tieši otrādi. Vēl ir viss savādāk. Vēl vairāk tie cilvēki, kas nenāk uz draudzi. Es tev teikšu, vēl sliktāk. Jo es ticu, ka tagad ir arī pēdējie laiki. Nejūtad, nesapratu, nejūtad, ka pēc Bībeles, ka tagad jau tuvojas pēdējie laiki. Pēdējie laiki. Un pļauja ir vēl lielāka. Nav tā, ka pļauja paliek vien lielāka un lielāka. Un pļāvēja maz un maziņa. Bet mēs esam strādnieki šajā pļaujā. Mums ir jādara no savas puses, ko mēs varam izdarīt.
Un es domāju, ka katram no mums ir cilvēki, ko mēs varam pievest Dievam. Nav tā, Daini? Tev nav kāds cilvēks, ko var pievest Dievam? Man liekas, ka katram. Nav tā? Es sevi vēl nekād nevar aizvest pie Dievam. Jā, labi. Bet, nu jā, bet tu jau esi, tu nāc un visi kādīgi. Bet īstenībā katram no mums ir cilvēki. Tev ir raiga cilvēki, ko atvest pie Dievam. Man liekas, ir ļoti daudz. Nu, vai viņi klaus vai neklaus, tas ir cits jautājums, vai nāk vai nenāk. Es jau bet, tu, jā, bet ir, dodu, ir... vai neto, bet citi ņem, jā. Citi neņem, citi ir gājumi. Katram no mums tādi ir. Es katram. Jā. Vai tev ir 10 gadi? Kaut vai tu esi 10 gadu vecs, tev ir cilvēki, ko vēst pie Dieva. Vai tev ir 15 gadi, tev ir cilvēki, ko vēst pie Dieva. Vai tev ir 70 gadi, tev ir cilvēki, ko vēst pie Dieva. Vai tev ir 90 gadi, tev ir cilvēki, ko vēst pie Dieva. Jebkurā vecumā. Ir pļauja. Pareizai, kā tu domā, jebkuram cilvēkam, pat 100-gadīgam pļauja. Viņš aizjā, viņš gulēs rūt slimnīcā, tur tad ir gultiņā vecadienās, viņš tur būs un istabiņā būs, ko, kam var stāstīt, un ko var pie Dieva atvest. Pareizi, nav tā? Vienmēr ir šī pļauja, vienmēr, vienmēr ir pļauja. Un Dievam, zini, kas ir svarīgi? Zini, kas ir dzīvojis sapratu? Ka Dievam mēs ir svarīgi, svarīgi esam mēs, mēs viņam esam svarīgi. Tie cilvēki, kas jau ir izglābti, pareizi. Mēs esam Dieva strādnieki. Viņam, viņš mūs ir izglābis, lai mēs glābtu citus cilvēkus. Saproti? Viņš jau tāpat nav tevi izglābis. Nu, arī tāpat viņš ir izglābis, bet viņš grib, lai mēs, kamēr mēs šeit uz zemes esam, lai mēs glābjam arī citus cilvēkus. Lai mēs esam viņa darbinieki, Dieva darbinieki. Viņš grib, lai mēs esam darbinieki, jo... Tavam kaimiņam, varbūt tavam brālim, radiniekam, tavam māsicam, varbūt tavam brālam, es vajadzīgs tu, tu, kas pastāstīs par Jēzu. Viņam varbūt neviens cits nepastāstīs par Dievu, pareizi. Tu vienīgais varbūt viņam pastāstīs par Dievu. Aiks māsai, meitē, tu pastāstīs Kristīnai par Dievu. Neviens cits jau varbūt nepastāstīs. Tu vajag turpin, lūdzu, turpin, un redzēs, būs izglābti. Ziniet, ja ticēs, būs izglābti cilvēki. Viss notiek, saprot, viss notiek, jo, kad tu arī izēji uz ielas, ja, kad tu izēji uz ielas, piemēram, es tā novēroju, kad cilvēks iziet uz ielas, un tu pirms tam lūdzi, man tā bijis, tu lūdzi Dievu, ja, lūdzi Dievu, un izēji uz ielas, zini, Dievs tev bieži vien parāda tos cilvēkus, kam ir kaut kāds grūtības, kam ir kaut kāds sāpes, Viņš parāda, kuram cilvēkam tu var pieeja klāt un pastāstīt par Dievu. Tu ziniet, ka tu lūdzi, Dievs var uzrādīt tādu cilvēku, viņš uzrādīt daudzreiz cilvēku. Tu domā, nu šiniem, kur tu esi tur ieši, kam es tur ieši klāt, bet tad, kad tu lūdzi, Dievs tev iedos tos cilvēkus, saproti? Pārciņā kaut kur sēdēs, tu ies garām, paskaties viņa acīs, tam cilvēku acīs, tu redzēsi viņam kaut kāds iekšies savs. Tu jūtīs, tu pieejas klāt parunās, pateiks, ka ir Ir iespēja tavs problēmas atrisināt, pateiks, mums ir tāda vieta, kur mēs tev atnāksi, tur būs draugi tev, tur tavs dvēseliskās sāpes tev noņemtas tiks, un tu atkal varēsi būt priecīgs, laimīgs, un tā var daudz cilvēks izglābt Dievam. Pareizi, kad mēs sadraudzējamies ar cilvēkiem, kad mēs ejam un lūdzam un daram ar bukletiņiem vai bez bukletiņiem, vienkārši varbūt ejam klāt, jo Dievs bieži vien parāda. Tos cilvēks parāda tiem, kam ir sāpa. Un tā ir tā pļauja, ko Dievs grib, lai mēs ejam. Jo mēs esam uzvaras cilvēki. Mēs esam pareizi atmodas cilvēki. Jo mēs esam tie cilvēki, caur kuriem Dievs virzās. Ziniet, kad mēs esam izglābti, Dievs virzās caur mums. Caur mums viņš virzās. Un šodien... Turpinājumā mēs parunāsim par ticību. Par ticību. Parunāsim par ticību. Es jums gribu pateikt par ticības nozīmīgumu. Un ko Dievs saka par ticību. Jo bez ticības Dievam nevar patikt, saproti? Bez ticības Dievam nevar patikt. Jo Bībla arī to saka. Bez ticības nevar patikt. Jo tam, kas pie Dieva griežas, nākas ticēt, ka viņš ir, un ka viņš tiem, kas viņu meklē, atmaksā. Ebrejiem 11.6. Iznāk tā, ka ticība mums ir nepieciešama katram ikvienam. Mātiņ, tev arī nepieciešama ticība. Ticība ir nepieciešama katram ikvienam. Tu zini, pa sportistiem vajadzīga ticība, lai viņi sasniegtu panākumus. Viņam jau.
Jā, tic vai neticis, viņa arī smartā pat neko nesam. Ja kuru tu lietu sauc, tad tu jātic. Visur jātic. Arī tu strādā, vai biznesu tu nodarbojies. Ja tu sauc biznesu lietas, ja tu netic, tad neko tu neizdarīsi. Neko tu neizdarīsi, tu jau zini. Tur viss ir jātic. Jātic, viss ir savu ticību. Tev viss jāvec tas. Jā, jātic, jābūt ticība. Ticība ir nepieciešama katram no mums. Ikdienā visur nepieciešama ticība. Jā, ticu, ka viss izdosies. Jā. Un ka tev uz mērķi tie cīgi. Kaut tu tur krīti vai ko, bet tev uz priekšu un skaties un ej. Viss izdosies un ticies. Kā tu mērķi sasties. Ir pilnīgi divas vienādas komandas spēlēt vienam sportā. Un vienā trenies, viena visu laiku uzvara, viena nevar uzvarēt. Tāpēc, ka viena ļoti tic savai, viņa šausmīgi, viņiem tās uzvarētāji gars, viņa tic, ka viņa uzvarēs, viņa tic, ar otru tādu, viņa kaut kā tādu, nav tik ticība, un viņa nevar, no tiem, ko viņa stipra ticība, tie uzvar. Nenormāli ir jātic. Jā, traki jātic. Tiešām, kaut kā traki. Jā, es vēl izstāstīšu, kas tev tālāk par ticību. Daudz kristams, bet vienalga ir tie, tad uzvarēs. Nu, ja tev nav tās, tad neko tu uzvarēs. Un šajā pašajā lielajā dienā, šajā paskā, lieldienās, mums ir jātic, ka Jēzus ir augšām cēlies, ir jātic. To mēs visi ticam. Nu jā, un nepieciešams, katram cilvēkam nepieciešams. Pirmām kārtām mums ir jātic, ka Jēzus Kristus ir dzīvs. Viniet? Daudz nemaz nezinu, ka Jēzus Kristus ir dzīvs. Nē, tev liekas, bet daudz paliek. Nē, visi nezinu. Viņš ir dzīvs. Vajadzīga ticība, ka Jēzus Kristus ir dzīvs. Jātic, ka viņš ir patiesi augšām cēlies. Ka viņš ir patiesi augšām cēlies. Viss sākas ar ticību. Saprot, viss sākas ar ticību. Ziniet, kā ir? Viss sākas. Ja vēlns nosaukt tev ticību, tad tu paliec tur, kur tu esi. Nekam tu vairs neesi derīgi. Un zini, ko Dievs grib atrast šeit uz zemes? Es sapratu, ko Dievs grib atrast šeit uz zemes. Ko viņš grib atrast? Arī Kristus, brāčos saka, Kristus mūsu Dievs meklē ticību šeit uz zemes. Saprotiet, mēs sēžam šeit zālē, un Dievs svētais gars virzās un meklē ticību. Viņš meklē katru cilvēku ticību, cik aigai ticība, cik tev ticība. Viņam ir interesē tava ticība. Un saprot, Dievs virzās caur tevi, caur tavu ticību. Cik ir liels tavs ticības mērs, tā viņš caur tevi virzās. Ja tu ticēsi, ka tu būs vesels, ka tu staigās, Dievs virzīsies, un viņš tev piecels, saproti? Viņš virzās ar tevi ticību, cik tu stipri tici, tik viņš darbojas. Jo tu vairāk ticēsi, un tu stiprāk ticēsi, jo Dievs stiprāk ar tevi darbosies. Viņš virzīsies spēcīgāks ar tevi. Viņam ir vajadzīgi, viņš meklē, viņš zina, svētais gars virzās, viņš meklē ticību, katrā cilvēkā ticību. Nav lasījuši Bībelē, ka Kristus visur, kur cilvēki tiek dziedināti, viņš visu saka, viņš dziedina, viņš saka, ticība tev ir palīdzies, ticība tev ir palīdzies, ticība tev ir palīdzies. Nav tā, Aina? Ticība, tā ticība tev ir palīdzies. Viņš visur tā arī pasaka. Jo Dievs virzās meklē ticību. Viņš to meklē tavā sirdī. Nevis tā, ka tu tur klādzini, tur man ir ticība, bet viņš meklē, kāda tavā sirdī ticība? Vai tu esi atvērts un esi gatavs ticēt tam neiespējamam? Tev liekas, tas nav iespējams pašam. A, Dievs saka, ir iespējams. Tu nedomā, ko cilvēciski tu domā. Tu domā, ko saka Bībele, ko saka Dieva vārds. Kas ir ticība? Kas ir ticība? Formula. Pārliecība. Jo ticība ir stipra paļaušana uz to, kas cerams, pārliecība par neredzamām lietām. Pārliecība. Jā, par neredzamām. Ebrejiem 1:1. Iznāk tā. Ja jau tu redzi, tā jau vairs nav ticība. Iznāk tā. Ka jātic tam, ko tu neredzi. Kas vēl nav noticis, bet tev jātic, jātic, un ka tas notiks, tā ir ticība. Nu jā. Ka tas jau ir noticis, zini, viņš vēl nav noticis, bet tu tici, ka tas ir noticis. Es pagājušais stāstīju, ka viens cilvēks, viņš noticēja, ka viņš tiks dziedināts, viņam vēl bija vēzis, un viņš ticēja, ka viņš ir dziedināts, un viss cilvēki prīnījās. Jā. Skatās, viņš mūžas. Viņam taču tas bumbuls tur ir ārē, var redzēt. Viņš tā kā es esmu dziedināts, es tiek saka, esmu. Un viņš ticē, un vienā rītā pamodās, un
Tas viens bija bumbulis. Ticēji, saprati? Ticība ir tad, kad tu to vēl neredzi. Kas būs, tu to vēl neredzi. Iespējams, ka tavā dzīvē ir kaut kāds problēmas, ka ģimenē ir problēmas, ja? Bet tu neskaties uz tām problēmām. Saki Dievam, neskatoties uz tām problēmām, es ticu, es pieņemu lēmumu ticēt, ka tās problēmas nebūs. Un būs viss tā kā vajag. Tā es vienmēr daru. Jā. Es nevienu slimību nepieņemu, ko man kādu dabūt. Pareizi. Man nevajag nevienu zāli. Vo. Man mamma šī tāda. O, tu ir precīzi, tā kā man mamma. Jā. Tieši precīzi. Jā, viņa man pasaka, ka tas ir, saku, man nav, es nepieņemu. Viņai pat ir. Nevienu zāli. Viņa pat ir. Zin kā, pēc tie visiem medicīniskajiem noteikumiem, piemēram, ir temperatūra vai kurs, nevar iet ārā vai kur tu jāsaka. Mana mamma neskatās, viņa ir 39 grādi temperatūra, viņa atdievas, es aizdušu uz veikalus un mamma, te tuši temperatūra, sēd mājās. Nekādi simptomi. Jā, viņa netic tīni simptomi, viņa saka, un atnāk un viss labi. Es esmu dziedināta un es esmu vesels, nekādas zāles man nevajag. Un neskaties uz to, ko tu redzi, bet uzticies viņam, uzticies Dievam. Nolēm uzticēties Dievam. Nolēm dzīvot tajā realitātē, nevis cilvēciskajā realitātē, bet Dievišā realitātē. Ziniet kā, es tu nosaukšu, ir divas realitātes. Ir divas realitātes. Ir cilvēciskā realitāte, realitāte, ko tu redzi, ko tu katru dienu redzi, katru minūti. Tā ir cilvēciskā realitāte. Un ir dievišķā realitāte. Jā. Dievišķā realitāte ir tāda, ko tu vēl neredzi. Jā. Bet par ko runā Dieva vārds? Ko saka Dieva vārds? Tu to vēl neredzi, bet tu lasi Dieva vārdā. Dievs to ir apsolies, viņš to saka. Ha, ja viņš tā saka, tas tā ir. Jā. Tu to vēl neredzi, bet tu skaties, ko raksta Bībele, saka Bībele. Tu neskaties, ko cilvēciskās prāts tev domā, zini? Ko tu domā ar savu galviņu? A tu skaties, ko saka Bībele, tu dzīvo dievišķi, tā ir dievišķā realitāte, ir cilvēciskā realitāte. Kādā mēs gribam dzīvot? Dievišķā realitāte. Kādā tu gribi dzīvot, dievišķā vai cilvēciskā? Jo, ja mēs sākam ticēt, zini, kas ir, Daini? Ja mēs sākam ticēt, beigās mēs to saņemam, zini? Tā ir viss, tā ir lielāka atslēga. Tā ir. Tā ir dievišķā realitāte. Jo tu zini, ka dievišķā realitāte cilvēks var dzīvot. Un daudz cilvēku arī dzīvo dievišķā realitāte. Un tie cilvēki, kas redz, ka caur ticību viņu dzīvē atnāk neiedomājamas lietas. Bet tie cilvēki, kas dzīvo cilvēciskā realitāte. Un zini, kas viņus ietekmē? Visi dzīves apstākļi. Viņus ietekmē nevis, ko saka Bībele, bet tava apstākļi, zini, ārēja viss apstākļi, ārējās situācijas, viņi dzīvo cilvēciskā realitāte. Jo dievišķā realitāte ir bez šaubām. Tu tici, ko saka Dievs, bet cilvēciskā realitāte ir, kad tu sāc šaubīties un visādas vēlns, tad tev vada tavu dzīvo. Var teikt, cilvēciskā realitāte vēlns kontrolē tavu dzīvi. Jā. Vai, ja tu dzīvo dievišķā realitāte, vai tad tu šaubītos par kaut ko, pareizi? Tu nešaubītos. Jo mēs visi gribam dzīvot dievišķā realitātē. Un ziniet, kāds ir dievišķās realitātes noslēgums, es pateikšu jums? Noslēgums? Nezinu. Ziniet, kāds ir dievišķās realitātes noslēgums? Nezinu, noslēgums. Jā, ik nezinu. Dievišķā realitāte ir jātic neredzamajam. Ak, tā tomēr. Jā, tas ir noslēpums. Jā, tas ir noslēpums, ka dievišķā realitāte ir tad, kad jātic neredzamā. Jāsāk ticēt neredzamā. Kaut kā es tā... Jo, tad ir dievišķā realitāte tā, ka jāsauc nēsošais par esošo. Ak, štā. Viņš vēl nav. Aiga, vēl sviņš, tad tam ir gatiņa. Bet viņa jāsaka, es jau esmu dziedināt, es staigāju. Katru dienu tā jāpārdzina. Un jādzīvām dievišķā realitātē. Un tas notiksies. Jā, tā ir. Ir nāks tā diena. Jā. Jo manis tā arī kladzināja vienreiz. Varbūt tu šoreiz vēl neesi pārliecināts par savu dziedināšanu. Bet sauc nēsošo par esošo.
Un tas tad Dievs virzīsies, un viņš, viņam, viņš meklē tā ticība. Viņš zina, Dievs tad tā tie iet svētais karsts, viņš ir pie tā sirdi, pie tā sirdi, tā, un meklē tā ticība. Opā, ir ticība, hovā, aiz ceļās un iet uz mājām. Aiziet, jā. Jā, iet uz mājām. Tas ir tad, kad tu tici tam, ko saka Dievs, ko saka tas kungs, ne to, ko tu redzi ar savām acīm. Bet tici tam neredzamajam. Jā, tici neredzamajam. Tu varbūt tu neredz pārmaiņas, zini, šī brīdī savā dzīvē. Varbūt tu neredz. Tavā ģimenē neredz pārmaiņas. Varbūt tavi radi, par ko tu lūdzi, vēl nav glābti. Bet viņi būs. Un, un sātans nāk klāt un saka, zīvās ar... Tu esi viņš, muļķis. Ka tev nekas nesanāks. Tev nav vajag, ka bieži bieži pienāk klāt, tu lūdzi par saviem radiem. Tev jau nekas... Par manu tētu, nā, tur jau nekas nesanāks, viņš jau ir tur padomāju, cilvēks, sātens saka, viņam jau nav vērts, pa viņa gadījums vēl lūgt, zini, viņa var izsaikt no lūkšanas sarakstā, viņš jau nav tā, ka tā, ka tā doma galvā, nav vērts, pa viņa pat lūgt, to jau sātens saka, to jau sātens. Ko tu tur lūksies pa neredzamam lietām? Bet ticība ir tam, ka tu neredzi ar savām acīm, tu neredzi ar savām acīm. Bet tu lūdz un tu tici, neskatoties uz apstākļiem, neskatoties, ko viņš tur runā, neskatoties uz visiem, tad tu tici, tici. Tu netici tam, kas rādā šī brīdī, bet tici tam, kas būs, zini. Tā ir divišķa realitāte. Man par puikši tā bija, Kristē, tu mātiņi, nezinu, kā Kristē sāk runāt par Dievu. Te. Mans puika te, pēdējā laikā Latvijā bija aizgājis galīgi no slēdē nogājis un aizbrauks uz Skotiju, ja? Jā. Mēs Raiks visu laiku lūdzam, tad lūdzam par viņu, un tagad pagājušajā nedēļā zvan, viņš man sāk stāstīt par Dievu, par mūžīgo dzīvi. Jā, jā, pa visu, Kristēs man sāk stāstīt par Dievu, viņš saka, tu zini, kā tie cilvēki var neticēt Dievam, viņš saka, kas tev viņa galīgi, kas viņa tev pēdīķiem tic, viņš sāk stāstīt par, par visu realitāti, kā ir par dievišķo, par mūžīgo dzīvišķies. Tā jau nav jēga dzīvot, viņš man saka. Ja nav Dievs, kāda jēga dzīvot, viņš man saka, Kristers. Tā jau dzīve nav nekāda jēga. Tāpat mēs nomirsim. Ko tad vēl dzīvot, viņš saka? Mums vajag attic ir pēc tam, kas būs. Viņš man šitā stāstu, es domāju. No kurienes viņš to viss sasmējās. Jā, jā, un visu laiku liek man tenīs, internetā viņš agrāk nelika man, piemēram, ielietu dievkalpojumus, ja kas viņš nelika man nekādu čeksīt, ka patīk. Tagad visiem dievkalpojumiem nu liek apakšā patīk, slavēši, visu liek apakaļ, ka viņam patīk, visu internetā, visu iesaka, visu mans dievkalpojums. Ot, mātiņ, Kristers par Dievu sāc runāt, un lūk, Dievu sāc sportu nodarboties, tad iet boksā, būs sacensības. Dievi viens ir Ukrainā, jā, arī izglābts jau ir. Izglābts, jā. Jā, jā, Dievi Ukrainā ir. Un otrs, tagad jau otrs būs izglābts. Mm-hmm. Mēs tā pa vienam, Dievs mums pa vienam glābi. Man vēl vairāk, mātiņa arī izglābs, visi mēs mums izglābsimies. Mm-hmm. Dievs jau glābi. Jo lūkšanas tiek atbildēts, ziniet, ka viss lūkšanas tiek atbildēts. Jo dievišķā realitāte, tā ir pārdebiska lieta, zini? Tev liekas, ka tur nekas nav labojams, ka tas nav iespējams. Man pat to Krista realitāte nav nekas iespējams, viņš tur zālīt pīpē un nezinu ko. Man liekas, kur tad tas tur tagad? Tagad trenējās, strādā, iet uz darbu, pēl naudī, visu ko pērk, nu, tur brāli nopirkt datoru un viss tur iet uz treniņiem, sporto, tad uz sacensības. Boksā, nu tas tā, bet viņam patīk, bet viņš iet, nu viņš tic Dievums. Tas ir galvenais. Jo īstenībā Dievs meklē ticību šeit uz zemes. Ziniet, ka Dievs meklē katrā cilvēkā ticību. Tas ir tas kungs, kas meklē cilvēkos ticību. Viņš meklē tos cilvēkus, kas tic, lai caur tiem cilvēkiem, kas tic, virzīto šajā dzīvē. Ziniet, kad Dievs virzās caur tiem cilvēkiem, kas tic, ja tu netic, Dievs ar tevim nevirzīsies. Tu vari iet un tur sludināt, kam tu gribi, neviens tam neklausīt. Ja, ja tu ticēsi, tad tik Dievs virzīsies. Tas ir noslēpums. Noslēpums. Ka Dievs virzās ar cilvēkiem tikai tad, kad tu sāks ticēt. Cik tu stipri ticēsi, tik stipri Dievs ar tevim virzīsies. Jo tu vairāk ticēsi, jo Dievs stiprāk ar tevim virzīsies. Zini, kāpēc tiem lieliem sludinātājiem, tādiem lieliem Dievu cilvēkiem, nu, varbūt,
kāpēc viņi lieli ir, nu, Dieva cilvēkiem, kāpēc notiek visādi brīnumi un ziedināšanas biežas ar viņiem. Viņiem ir ļoti liela ticība tiem cilvēkiem, saproti? Un Dievs visās, viņš redz viņu to cilvēku ticību, tam muļķānām, piemēram, viņiem ir milzīga ticība, saproti? Un Dievs visās ar viņu ticības mērķi, cik viņam liela ticība, tik Dievs ar viņu virzās. Un ja tev būs ticība tāda, caur tevīm arī tāpat virzīsies Dievs. Viņš virzās tādā mērā, kāda tā ticība. Es citreiz domāju, kur tiem cilvēkiem tā ticība var rastīt? Viņam ir ļoti liela, jo lielāka ticība, jo Dievs stiprāks ar tevīm virzās. Viņš ar katru cilvēku var virzīties. Un viņš darīs neiedomājumākos brīnums. Un viņam nekas Dievam nav neiespējams, ziniet? Un var divi cilvēki sēdēt, piemēram, draudzē divi cilvēki. Lākām sēž divi cilvēki, saprot? Un viens cilvēks var noticēt, ka caur viņu nedēļas laikā viņš atradīs 5 cilvēkus šeit uz Dievkopu. Viņš notic, viņš tic, ka viņš atradīs. Un otrs sēž blakām un domā, man tas nav iespējams, zini? Un kā jūs domājat, caur kur cilvēki Dievs virzīsies? Caur tik. Vai caur to, kas saka, man tas nav iespējams, vai ar to, kas te saka, es nākošu nedēļu atradīšu 5 cilvēkus šeit, un viņš tic tam. Abi ir vienādām spējām, abi vienādi. Bet tas, kas noticēja, pareizi, caur viņu notiks tas pareizi. Ne, nav tā, caur viņu virzīsies Dievs. Nevis caur to, kas pateica, man tas nav iespējams. Caur viņu nevirzīsies Dievs. Tāpēc, ka viss atnāk pēc tavas ticības. Viss notiek pēc tavas ticības. Ir dziedināšana, ir atbrīvošana, ir brīnuma. Viss notiek pēc tavas ticības. Atceries, ka Jēzus tam atklājām Bartimējam teica, tavu ticību tev ir palīdzējis, un viņš ar sāk redzēt. Un sāk sekot, vai ne? Tev ticība, viņš tur dziedināšu, tev ticība ir palīdzējis, ka viņš dziedina cilvēku. Viņš virzās, Dievs saka, Dievs grib virzīties ar tevi, viņš, un virzīties tik stipri, ka tu pat iedomāties nevar, cik viņš stipri virzīties ar tevi. Bet viņam ir vajadzīgs, lai to noticētu. Zini, kāds Dievs ir darīt brīnums? Caur tevi, caur tevi, caur visiem mums. Ne jau, vai caur manu, caur visiem. Cik stipri tu noticēsi. Tā arī viņš virzīsies. Tur viss tas noslēpums. Viņš sāk virzīties caur tevi, caur tavu ticību. Saprot, caur tavu ticību. Jūs zināt, kādreiz tā iedomājaties? Es tagad, man tā... Šonāk man tā viss ļoti uzrunāja tas. Es ticu, ka virzīsies tagad Dievs ļoti. Jo, kad tu noticis, tad Dievs sāk virzīties, saproti? Jo, piemēram, es tā, piemēram, tu notici, ja? Notici, ka Dievs tevi var dziedināt no iesnām, piemēram, ja? Un, ja tu tam notici, Dievs virzās tavu iesnamu dziedināšanā, saproti? Un tavs iesnams vairs nebūs. Tu notici, man tā ir visa galva sāpēm. Pareizi. Jā, es vajag, es nu, tik ļoti sāp galva, es nezinu, kur man nāks, kāds jau zvējos, tā aptiek nopērts uz tās zāles, un slīgums kaut kā iet, bet sāta galvas. Es domāju, es paļaušos uz Dievu, ieeja tenī lūkšanas istabā, nu tenī savā lūkšanas istabā. Ieeja, un vienkārši pavadu laiku ar Dievu, un visi noliek pie Dievu kājām, es saku, ņem man visu tos galvas sāpes, un saku, es atsakos visu no tām galvas sāpēm, un dziedini man, Dievs virzies un dziedini, es teicu, ka tu vari dziedināt, tev viss ir iespējams, un nepārspīlēt. Man aigi cik reiz pāriet galva, pēc 10 minūtēm, pilnīgi sāp, pilnīgi šādā plīst kopā, un pāriet, teikšu, uzreiz galva. Man aiga, vairākas reizes man tā bijis, vairākas reizes, tāpēc es zinu. Un Dievs arī dzirdināt no vēža arī. Viņš, ja tu tic virzētas ar vēža dziedināšanu, tā kā es stāstīju par to cilvēkam, bet es audzējis. Viņš var dzirdināt no izskaistās sklerozes cilvēku. Momentā. Dievs virzās caur izskaistās sklerozes dziedināšanu, ja tu notici. Ja tu notici, ka... Nešaubis un notic, jo Dievs nevirzās līdzekus tavai ticībai. Ja tu netici, Dievs nevirzās, saproti? Ja tu šaubies, Dievs nevirzās. Dievs virzās, ka tu tici. Dievs virzās, ka tu tici. Jo, es kā jums pateikšu, tāpēc es jums pateikšu. Tāpēc, ka ticība ir galvenais
garīgās pasaules likums. Galvenais garīgās pasaules likums, visas Dieva, tas viss iedibinātais likums, viss, kas ir tā Bībele sarakstīta, viss, kas tur ir rakstīts, viss. Pats galvenais, tas garīgajā pasaulē, tā ir ticība. Atceries, kā Bībelē teica, jo tik ļoti Dievs pasauli mīlēs, ka viņš atdeva savu vienpiendzimušo dēlu, lai ik viens, kas viņam tic, nepazust, bet dabūt mūžīgu dzīvi. Ko viņš teica? Lai ik viens, kas tic, nepazust, bet dabūt mūžīgo dzīvi. Kas tev jādara? Jātic. Tur nav rakstīts, vai tev kaut kas tur jādara, vai tev kaut kas tur jāaizpelnās tā glābšana. Viņš teica, ik viens, kas tic, pareizējiet rakstīts, tas dabū mūžīgo dzīvi. Tev vienkārši jātic. Tev pat, zini, Dievs viss tavā vietā izdarījis. Upurs ir pilnīgs, viss ir izdarīts. Tev kas tev vienkārši, ja tev tik vienkārši liekas, vienkārši tic. Tavs nams un tu tiks izglābts. Ne? Viņš nāca uz zemes nevis, lai tev sodītu, lai tev pārmest, lai tev tur kaut ko izdarītu. Viņš nāca uz zemes, lai tev izglābtu. Dievs nāca, viņš nomira par tevim, lai tev izglābtu mūžīgai dzīvībai. Bet tev, kas iedara, jātic. Jātic, ka Kristus nomira par tevim un ka viņš ir augšām cēlies. Un ka šodien šeit uz zemes ir svētais gars. Un ka svētais gars ir iemājo manī, un viņš virza mani dzīvi, lieto mani, tad tam visam jātic, apliecina, tici tam, un svētais gars virzīsies caur tevi, vadīs tavu dzīvi, lietos tevi, un viss notiks, saprot, tici. Bet ir arī, es zinu, galvēlēs tā padomē, bet ir arī negatīva ticība. Un zins, kas savu to negatīvo ticību virzās? Jaunie gari. Jā, jaunie gari virzās. Ir arī negatīva ticība. Brīzīgi okupējušas smadzenes. Oi, ja tu sāk negatīvi ticēt, tad ir cauri. Vēlns klāt, sātens klāt. Sātens. Un nav nekārši sāk darboties tavā visā tavā dzīvē. Bet paldies Dievam, kad mēs ticam Dievam, un kad Dievs var darboties mūsu dzīvē. Pareizi, ja mēs ticam. Kad, ja mēs neticam Dievam, tad Māriņ, ja tu netic Dievam, sātens sāk darboties tavā dzīvē. Ja tu netic Dievam. Tāpēc jau ir svarīgi ticēt. Tikko tu netic pareizēga, uzreiz tu jau redzi, kas notiek, ja netic Dievam. Kas tiem puikām un viss, kas notiek pasaulē, kur netic Dievam, kas ar viņu notiek. Kā tu sāk ticēt, viss mainās. Kā tu tici negatīvam, tam slikti tam, ko jaunie gari iedibinājuši, ja tu tici tam cilvēciskajām visam lietām, tad tas ir cilvēciskai realitātei. Kas notiek? Sātans vienmēr tev stāstīs, ka tev ir slikti, ka tev ir tās, ka tev ir tās. Zin kā viņš sātans uzreiz klāt? Viņš sabiedz ir viskās. Viņš vienmēr gribēja, lai sagaidi, sanāk tev slikti. Viņš gribēja tev izjaukt tavu ģimeni. Zin kāpēc tik daudz cilvēkiem ģimenes tiek izjaukt? Sātans samelo viņiem visko. Samāna. Viņš atsvešina sievu no vīra, atsvešina. Viņš visko sastāst visādas muļķi, tāpēc, ka ja cilvēks nav ar Dievu, sātens sāk kontrolēt viņu dzīvi un ietekmēt viņu dzīvi. Un daudz cilvēku arī dabū slimības no negatīvām domām, zini? Negatīvo pieņem. Pievēl negatīvo savā dzīvē. Viena sieviete ticēja tam, ka viņai vesela kaudze visādas slimības. Un viņai vajadzēja izlasīt, piemēram, žurnālu veselību, jā, palasīt žurnālu veselību. Un viņa, kad tur izlasa kaut kāds simptomas, zini, tajā žurnālā viņa lasa, un izlasa kaut kāds simptomas, un viņa vienmēr tos simptomas reiz atrodas sevī. Oh, jā, tas ir man, tieši man, tieši man. A viņai tā slimība vēl ne tu nebija viņai. Viņa vienkārši lasa, viņa to paņem uz sevī. Un tas negatīvais sāk strādāt viņa dzīvē. Un tieši tās slimības atnāk viņa dzīvē, zini? Atnāk viņa dzīvē. Tu domās par kaut ko slikt negatīvi. Tu var piedomāt savu slimību prāt. Aiga var savu liecību kādreiz izstāst. Viņa sāk slimē, viņa domā negatīvi. Un tieši par to slimību viņa dabūja to, ko, no ko viņa baidījās un ko viņa domā, ka tik nesaslimst. Kādu domu barosi, jā, kādu tu dabūsi. Dabū. Un beigās viņa aiziet pērst, viņa jau zina, ka viņai būs tā slimība. Un viņa jau piesaistīs jau. Viss tas ir garīgā pasaules likuma. Ja tu
domās pozitīvi, tu pievilks pozitīvu, bet tu domās negatīvi, tu pievilks visu negatīvā, zini? Negatīvā. Visas slimības tu pievilks, visas nesaskaņas, visas slikto. Ziniet, ka ģimenē mēdz būt strīdi, es gribu pastāstīt par ģimeni, ja? Jā. Mēdz būt strīdi, pareizi? Rūk. Ir kāda ģimene, kas nestrīdās? No. Ko? Ir kāda ģimene realitāte, kas nestrīdās? Būtu labi. Ko? Ko? Kā jūs domājat? Es domāju, ka katra ģimene mēdz būt strīdi. Protams. Bet zinu, ko es tad tev izstāstīšu? No. Ja cilvēks dzīvo tādā cilvēciskā realitāte, cilvēciskā realitāte, kā mēs runājam, ir dievišķā realitāte, un cilvēciskā. Sātans tad, ja tu dzīvo cilvēciskā realitāte, cenšas kontrolēt ģimeni un iebiedēt, iebaidīt. Un kad atnāk strīdsenī ģimenē, zin par oču, viņš sāk kaut ko sliktu teikt. Tai, viņš sāk runāt uz to cilvēku kaut ko sliktu. Viņš piemēram saka, oi, mēs nedarām kopā, mēs nedarām, mums ir jāšķirās, jā. Mūsu dzīvē nav tā, un neiet tā, un neiet tas, un nav tā, kad... Nav tas. Un ir tas slikti, un tas, un kaut kas nav ne tā, ne tā. Jā. Un beigās tik tālu viss viņš ir noliek, ka tu sākas atsvešināšanās vienam no otru. Un domā, tiešām laikam tas cilvēks nav priekš tevi, zin, tu beigās dod. A to jau Sādans īstenībā panācis, diev. A viņš priecā. Viņš priecā. Viņš priecā. Viņš tie laulī, viņš aplaus. Tas ir tāds. A tu domā uz savu partneri, partneris domā uz tevi, viens uz otru. A īstenībā Sādans jau to visu brauc pa ausīm, vienam ar otru. Nu jā. A bet, kad mēs dzīvojam dievišķā realitāte, es te pasakīju, kā tad ir pie strīdiem? Dievišķā realitāte. Tajā, kur Sātans grib izjaukt ģimenes, ja tā ir dievišķā realitāte, ja cilvēki ir ticīgi, zin, kas ir notiek, tieši otrā notiek, viņi vēl salīmējās kopā vēl tuvāk palīk starp tiem visiem strīdiem, viņi vēl vairāk viens sāk mīlēt viens otru, un zin, kā tas notiek, es izstāstīju, jo tad, tanī vietā strīdi sāks strādāt tev par labu, zin, tanī brīdī, Tu sastrīties strīdi, nāk pa labi, tu vietoties dievišķā realitāte, ticībā, kad tu dzīvo ticīgiem cilvēkiem, strīdi, nāk pa labi. Man jāk, strīdi, nāk pa labi. Kas notiek? Piemēram, sīva vīra kaut ko nesadala, ja, sastrīdas, piemēram, es izstādīšu, nu, nesadala kaut ko mājas sastrīdas, un cilvēki dzīvo, bet cilvēki dzīvo dievišķā realitātē. Viņi, ko viņi izdara, viņi no pirmā brīdī aiziet katrs uz savu pusi, jā, aiziet uz savu pusi. Tā viņi apdomājās un domā, ai, es piedodu tam cilvēkam, ja viņam ir dievišķā realitāte. Un viņš man ir tik mīļš un patīkams, viņa domā, viņš ir pats mīļākais man cilvēks uz zemes. Viņa uzreiz sev tā dievišķā realitāte, cilvēks uzreiz domā dievišķas domas. Bet mans tas cilvēks ir vismīļākais un patīkamais, kāpēc es strīdos, es viņam piedodu. Un vai tu sat tāpat domā? Ka tas cilvēks tev ir pats mīļākais, un tu domā, es taču viņu ļoti mīlu. Un es viņu pieņem tāds, kāds viņš ir, ar visiem viņu trūkumiem, pareizi, dievišķā realitāte. Lai viņš tur, kas tam tur sanāca, nu nekas, būs jau labi. Mēs jau tāpat dzīvosim kopā un mīlēsim viņus otru. No tā ir, jo viņš jau tev ir pats dārgākais tas cilvēks, dievišķā realitāte. Tev neviens tik dārgs nav, kā viņš šeit uz zemes, saprot. Un otrs tāpat domā galvenais. Un, ka viņi abi sanāk kopā, viņi atkal abi apskaujās un izstāst, kā viņam abiem tās domas bija līdzīgas, viņi izstāst, un vēl tuvāk viens otram paliek. Jo tas, no, tas vienkārši rodas tāds pārbaudījums, un tas pārbaudījums nevis viņiem to attiecības izjauc, bet tas pārbaudījums vēl stiprin, viņi jau kļūst vēl stiprāk, un nākošā reize viņi jau zina, ka, ko darīt, viņi jau zina, jo... Sādens gribēja izjaukt, bet Dievs, viņa ticīja cilvēki, Dievs viņu satuvināja vēl stiprāk. Tas vienkārši bija tāds pārbaudījums. Un tie negatīvi apstākļi, viņiem strādā, beigās izrādās, ka strādāja pa labu. Nav vajag tā, ka beigās tie negatīvi strādā pa labu. Un tu pats vēl esi jaunā augstākā līmenī, nekā tu biji iepriekš. Tu vēl kļūsi vēl stiprāks savās attiecībās.
Tā ir, Aigi brīnās, viņa visu laiku saka, mēs tur pastrīdāmies, vai ko es baigu saku, Aigi, tu man esi visdārgākais, vismīļākais, laikāties. Es, man tā Dievs, un es tā runāju, un es tā arī tam ticu, un es tā pieņemu, un tā arī ir. Jo es jau esmu ticības cilvēks, un ticības cilvēki ir tāda, zin kā, tā kā mums bija iepriekšējā draudze mācītājs teica tā, ko Dievs ir savienojis, to cilvēkam nebūs šķirti, viņš teica, nu tā arī Bībele rakstis. Viņš teica, ja tu pieņem savu to otro pusi, ka tu aprecies, ja? Neskatoties uz to, kas tur dzīvē gadās. Vai nu viņi paliek kaut kā, varbūt tas ne tāda, kā tu sākumā bija, vai nu tur kaut, nu, vairs vai nav varbūt tik skaisti, bet tu jau esi viņu pieņēmis. Un tu esi apsolījis Dievam būt kopā priekos, bēdās, pareizi, līdz nāvi mūs šķīrs. Tu jau apsolīji, pareizi, Dievu apsolīji. Un īstenībā, ka tu pieņem lēmumu, zini, kas ir mīlestība arī lēmums. Ja tu pieņem lēmumu, tu vienkārši ej tam lēmumam pakaļ, tu mīli un dari to. Un Dievs arī dod tās jūtas, zini, saprot, arī dod jūtas. Varbūt uz brītiņu viņas kaut paiet malā tās jūtas, bet viņš jau atgriež atpakaļ pēc tam. Vēl stiprāk tās jūtas. Vēl vairāk tie cilvēki satuvinās, saprot. Tā ir dievišķā mīlestība. Jo dievišķa mīlestība ir bez nosacījumiem, zini, agape. Agape, Dievišķa mīlestība ir agape. Tā kā mēs esam ticības cilvēki, tad mūsu ģimene tagad būs vēl stiprāka un vēl laimīgāka. Pareizi? Ja mēs dzīvosim pēc dievišķiem principiem, ja mēs dzīvosim tā, kā Dievs grib, tā, kā Dievs grib. Halleluja, paldies Dievam par šo svētrunu. Es ticu, ka katriem mums noderēja kaut kas, pareizi? Noderēja. Ka mūsu ticība tagad augs, būs stiprāka, un mēs ticam, ka Dievs virzās ar mūsu ticību. Ar mūsu ticību. Mūsu dzīvē notiks brīnumi, pareizi? Notiks visi brīnumi, notiks dziedināšanas, cilvēki ar mums tiks glābti, pateicoties mūsu ticībai. Tāpēc, kas mums ir nepieciešams ticēt? Ja mēs ticēsim, tad tavs nams un viss tiks izglābts, pareizi. Visi tie cilvēki, kas tev apkārt kaimiņi tiks izglābti, tuvinieki izglābti Dievam tiks. Vienkārši tici. Tici. Un Dievs virzīsies. Jo mēs stiprāk ticēsim, jo Dievs stiprāk ar mums virzīsies. Forši? Ko? Jā. Forši. Forši. Jo ticība ir Dieva dāvana, to jau dod Dievs. Bet lūksim Dievu. Ja nav tā ticība, prasīsim Dievu, lai dod. Dievs dod ticību. Ticību. Tā kā kalns mēs varam pārcelt, lai mēs varam kalns pārcelt. Lai Jērikas mūri grūst. Lai Jērikas mūri grūst. Atceries visur Bībelē, kur visi ticība, katru viņu. Visur ticība. Visi Bībeli. Palausiet Bībeli visur. Abrahams. Par ticību, ka tu... Ticēji. Jā, viss. Sāra, ka ticēji. Mūzus, Jozua, Kalebs iegāja apsolītajā zemē. Kur iegāja? Tie, kas ticēja. Tie, kas šaubījās, viss palika tūkstnesī. Nu? Jā. Dievam vajadzīja ticība. Un Dievs virzās savu ticību. Un Aigi staigās. Aigai augst ticība. Un viņi staigās. Un zin kā, var audzēt ticību. Es tāpat stāvēju pēkšņi tā. Un Dievs runā. Zin kā, arī ticība dabūt lielāku. Pavad laiku lūkšanās. Attiecībās ar Dievu, lasi Bībeli, klausies raidījums, klausies svētrums, klausies liecības cilvēki, kur tiek dziedināti, daudz liecības klausies, lasi grāmatas, Katrīnas Kulmanas grāmatas izlasi, es ticu brīnumiem, Katrīnas Kulmanas darot. Lasi to, tici, pieņem to, un tev ticība augs, un jo tev būs stiprāk ticība, jo Dievs stiprāk virzīsies.